Re, viss ēters ir te! Bet šajā graudu novākšanas sezonā graudu pārvadājumiem no reģioniem uz Latvijas ostām ir pieejams mazāks vilcienu vagonu skaits nekā iepriekšējās sezonās. Daļa no mūsu valstī piederošiem vagoniem jau gandrīz pusgadu atrodas Krievijā un Ukrainā un nav rasts risinājums to atgādāšanai uz Latviju. Kaut arī līdz šim graudu pieņemšanas pārtraukumu nav konstatēti, satraukumu rada arī turpmākā graudu transportēšana. Par to, ka šogad vairāk nekā citus gadus varētu trūkt vagonu, kas paredzēti graudu pārvadāšanai, no graudu pieņemšanas punktiem uz ostām, biedrība zemnieku saima vērsās pie satiksmes ministrijas jau pavasarī. Tomēr neskaidrība par vagonu pieejamību šajā graudu novākšanas sezonā pastāv joprojām. Latvijas dzelzceļš Latvijas reģiona atsevišķiem uzņēmumiem ir, nu, piemēram, augusta mienesī pasties, ka bijis, nezinu, 400 vagoni attīcēgi, jā. Visa mēneša garumā tad, nu, šodien jau ir augusta vici, atsevišķi uznāmumi ir sajāmuši viņkādus 20-30 vagonus, jā, lai varētu produkciju izvest. Uzrunājot valsts akciju sabiedrību Latvijas dzelzceļš, saņēmām rakstisku atbildi, ka šajā sezonā graudu pārvadājumiem plānots izmantot 600 vagonus, neatklājot konkrēti, kā šis skaits atšķiras no iepriekšējiem gadiem. Graudu vagoni pieder Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmumam, kas tos iznomā arī uz citām valstīm, to starp Krieviju un Ukrainu, kur daļa no tiem šobrīd iestrēguši. Ņemot vērā, nu, geopolitiku un notikumus Ukrainā, aptuveni 260 Latvijas pusē piederošos vagoni, kas ir realizēja kargo, ir palikuši tie Ukrainā. Ņemot vērā to, ka tad pošu Ukraiņi ir demontējuši uzspridzinošas slīdes, lai nevarētu neviens arī kara tehniku ievest pie jums, ne no Krievijas, ne no Baltkrievijas puses, rezultātā vagoni ir palikuši tie. Mēs jūs arī savu Baltkrievēju vairāk dabūt nevaram, savu Poliju nevaram dabūt, jo tie ir citi dzelzceļa plotumi. Līdz šim gan nav saņemtas ziņas, ka graudu uzglabāšanas kapacitāte pieņemšanas punktos izsmelta un elevatori ir aizpildīti. Nevienu dienu šajā sezonā darbība nav apturēta arī vienā no lielākajiem graudu pieņemšanas punktiem Latgalē – Rēzeknes dzirnavniekā. Spējam nodrošināt visas kravas, kas mums tiek atvestas pieņemšanu, un šobrīd notiek arī raiti atlādēšana. Mums padod vagonus katru dienu, ja ir dienas, kad padod vairāk, ir padod dienas, kad mazāk, bet nu, mēs pielāgojamies arī tam skaitam, kas tiek padots. Izvērtējot visus riskus, bija kompānijas, kuras pie mums glabā uzpēr graudus, jau nodrošinājas iepriekš ar vagoniem, daļu vagonus viņi ir paņēmuši savā īrē, un tas mūs atvieglo darbu. Protams, dzelzceļš savu iespēju robežās mums arī nodrošina ar vagoniem. Aktīva graudu ievešana pieņemšanas punktos vēl turpināsies, un kā norāda biedrības zemnieku saima valdes loceklis, ja situācija ar vagonu pieejamību kļūs sarežģītāka, graudus uz ostām nāksies vest ar kravas automašīnām. Tas būtiski sadārdzinās izmaksas. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.